dzīvo ērti, kur vēlies, nemaksājot nevienam. Neatkarīgā māja, pilnībā autonoma. Iemontēta elektroapgāde, gāzes apkure, ūdens apgāde, kanalizācija, saules baterijas. Nav vajadzīgi nekādi ārējie enerģijas avoti. Novietosim, kur vajadzēs. Jūrmalā, pilsētā, pļavā, bez būvatļaujām, bez nekustamā īpašuma nodokļa. Īrē vai pērc par cilvēcīgu cenu. Dažādas modifikācijas, dažādiem mērķiem. Omulīgai ģimenes dzīvei, biznesam vai izklaidei.